samaksās savus 300 eiro, nav garantijas, ka viņam kaut ko iedos. Ja? Viņš jau nezina, kas ir cilvēkiem ir. Tas ir ļoti labs veids, kā teiksim, dubult ievainot šo cilvēku. Pirmkārt, viņai visas, teiksim, dizainus vai kaut ko citu, ko paņem. Otra lieta ir, ka tad vēl iekšā paņem 300 eiro par neko. Kā saka, apatīte aug ēdot zagļu nekaunīgi aprīt ģimenes fotogrāfijas.